Monēta latviešu ābece ir vienīgā no pagājušā gada monētu klāsta, kas nokalta divos veidos – gan sudrabā, gan vara niķeļa sakausējumā. Monētas dizainers ir Arvīds Priedīte, bet tēlniece Ligita Franckeviča. Monēta savērsā attēlots, kā latviešu zemnieku bērni apgūst pirmās lasītprasmes iemaņas. Savukārt monētas otrā pusē uz mums lūkojas gailis no senākās zināmās latviešu ābeces. Tā ir pirmā monēta, kas ir veltītā latviešu ābecē. Latviešu ābecēm šis gailis ir bijis uz daudzus gadsimtus pēc kārtas. Tas īsti tāds stiprs gailis, viņš stāv uz pamata. Latviešu ābeča gailis, tepat latgaliešiem gailis vai lietuviešiem nav bijis nekad uz vāka. Un vēl kas ir raksturīgs, ka te ir latviešu ābece un ABC, tas ir raksturīgs gotu burtiem. Kas, teiksim, latgaliešiem nav bijis nekad. Grūti pateikt, vai tas ir paņemts no ābeces, jo tur ir vārds egle, un iespējams, ka tā ir domāta burtošanas metodē, pēc kuras visas ābeces, uz kurās bija šādi gaiļi, vēlāk viņi bija sarkani un dažādi tie gaiļi, tā bija burtošanas metode, kura bija tāda ļoti nepateicīga skola, skolotāja mocijas, bērnus nomocija, ka teiksim, mācīja lasīt, saucot, ja minot burta nosaukumu, G-A-L-D-S, un te ir E-G-L-E. Bet apakša ir jau pa zilbam egle, un varētu mēs, teiksim, domāt, ka tā jau tiešām ir skaņu metode, kura ir vispairāk piemērotā latviešu valodai. Tā ļoti tāda skaista monēta.